Izteiksim, teiksim, solidaritāti, jo solidaritāti šo te pasākumu rīko tiem cilvēkiem, kas cīnījās par mūsu neatkarību, ne tikai mūsu valsts neatkarību, bet arī mūsu privāto neatkarību, ka mēs esam brīvi un ka mēs neesam vergi gan brīvā Latvijā, gan brīvā Eiropā. Lūdzu, klusumu brīdis. Tā, mēs esam politiska partija Solidaritāte un mēs esam par integrāciju. Поэтому мы будем вести митинг на двух языках, на русском и на латышском. Jo, kā teica romieši, ja grib taisies kaut ko pārvaldīt, tad sāc to dalīt. Un mūs sadalīja latviešos un krieviski runājošos neatkarīgi no etnos. Un uz šī etniskā pamata arī notiek balsojums. Mēs esam pret šādu sadalījumu, pret šādu balsojumu. Un vienīgā iespēja ir pārtraukt šo aborto riņķi, ir atjaunot 22. Gada satversmi pilnā apmērā. Ar vēlēšanu likumu, pavalstnieku likumu un viss, kas tur ietilst. Mēs esam izdevuši atkārtotu izdevumu pilnīgu kopiju 22. Gada satversmes un pret ziedojumiem viņa ir saņemama 4. Atmodas štābā vagonielā 35. Призываем всех бороться за свои права. Выходите, хватит молчать. И давайте действовать вместе. Нам нужны силы. Мы новая молодежная партия «Солидарность». Спасибо всем, кто пришел на это мероприятие и помнит эту памятную дату. Если вы не видите, то здравствуйте, если вы не сядете, то у вас не было решения.